Čau! Es esmu Edgars no Tele2. Šodien es tev izstāstīšu, kāda ir atšķirība starp optisko internetu un mobilo internetu. Kas ir rūteris, kur vislabāk izvēlēties un kur visērtāk tev to novietot. Tātad, ar ko atšķiras optiskais internets no mobilā interneta? Optiskais internets ir kā ātrgaitas vilciens. Ātrs un stabils, bet pieejams tur, kur ir sliedes, jeb optiskais kabelis. Mobilais internets ir kā helikopters. Tas brīvi lido pa gaisu visā Latvijā. Tam ir jaudīgs ātrums un pieejams plašākais 5G pārklājums. Ir tas slavenais teiciens, kur rozete, tur internets. Tas par mobilo. Tele2 mājaslapā tu vari ātri noskaidrot, kurš internets tavā adresē ir pieejams un kāds rūteris būs piemērotākais. Ierakst savu adresi un saņem atbildi uzreiz. Starp citu, kopš 2021. gada Latvijā vairāk cilvēki izvēlas lietot mājas mobilo internetu, nevis optisko, bet tagad par praktisko. Lūk, šis ir rūteris. Tās ir kā durvis, pa kurām internets nonāk tavās mājas ierīcēs. Jo plašākas durvis, jo vairāk interneta vienā sekundē pa tām spēj ienākt. Tāpēc tieši rūteris bieži vien ir galvenais iemesls, kāpēc tev mājās ir ātrs internets. Vai lēns, ja rūteris ir novecojis vai mazjaudīgs. Tāpat kā ar telefoniem, jo jaunāka ierīce, jo jaudīgāk. Ja ņemsi mobilo internetu, tev būs jāizvēlas starp 4G un 5G rūteri. Ar labākais manā adresē palīdzību vari noskaidrot, ko tev iesaka. Ja abus, tad lūk mans padoms. 4G rūteris būs kā darba zirgs, kas nodrošinās labu ātrumu internetam praktiski jebkurā adresē Latvijā. To pakalpojumu lietošanas laikā piedāvājam bez papildus maksas. Tomēr es iesaku tev ņemt uzreiz 5G rūteri. Tā jaudas rezerves ir izrēķinātas vairākiem gadiem uz priekšu. Turklāt Tele2 klientiem tas pieejams par labāko cenu tirgū 2,99 mēnesī. Turklāt, ja tava adresē vēl nav pieejams 5G, drīzumā tas būs. Lai pieslēgtu optisko internetu, pie tevis ieradīsies meistars, kurš ievilks kabeli un palīdzēs izvēlēties vietu rūterim. Bet mobilo mājas internetu pieslēgt ir tik viegli, ka vari to paveikt pats. Tev pašam būs arī jāizvēlas, kur to novietot. Neslēp to skapī. Liec tuvāk logam, lai pilnībā izmantotu tā potenciālu. Daudz noderīgas informācijas atradīs Tele2 mājaslapā. Bet, ja tev ir vēl jautājumi, atnāc parunāties. Es personīgi strādāju Liepājas Tele2 klientu apkalpošanas centrā. Bet daudz citu mani foršu kolēģi gaidīs tevi jebkurā Tele2 centrā visā Latvijā.